15 parādīšu video. Nu, var nomainīt LCD ekrānu. Uztaisīsim LCD upgrade Dell datoram. Šito vērķi vajag aizvasti garām. Es izmantoju gitāras pikapu. Droši vien var izmantot jebkuru tādu plānu plastmasiņu, varbūt arī kredītkarti vai kādu maksimas karti, kādu nevajadzīgu plastmasas figu. Kāpēc es apgrēdoju ekrānu? Tāpēc, ka dumžēl tas Dell Precision ekrāns ir diezgan blāvs. Un es atradu tādu ļoti jauku saitu panellook.com. Tur tiešām var salīdzināt daudzas LCD paneļas. Es biju pārsteigts, cik viņu vispār ir daudz. Tas ir neticami daudz paneļi. Milzīgs tirgus. Un tad es atradu veikaliņu Amazonā, kurš tirgoja šo paneli, upgrade. Es vēl nezinu, vai šis upgrade vispār izdosies. Es ļoti ceru, ka esmu nopircis pareizo LCD matricu. Tā. Šitam būtu jānāk vaļā. Tas trīks tāds, ka viņš ir viška pielīmēts ar apusējo skoču. Uzmanīgi. Noņemam nost. Ja visu izdarīsim pareizi, tad vecais ekrāns, redz, kur tā lentes nāk nos no ekrāna, ja pielīmētu pie paneļa. Tādēļ es šādi viņu atrauju nos no to paneli nos no šitās plasmasiņas dekoratīvās. Es turīsim to pašu arī šeit. Bet skuru redzēt, ka viņu plēšās nost. Protams, kas to grib saglabāt gadījumam, ja nu tomēr tas panels, kur esmu nopircis, īsti nedar manam datoram. Tas būtu neveiksmīgi, bet ko darīt? Nu, labi. Gandrīz jau esam galvā. Jā, ir. Nu, šeit var redzēt. Es ceru, ka viņā esmu samaitājis to veco paneli. Čau, Andrē! Tagad ir laiks paņemt jaunu paneli. Šis ir atklāsmes mirklis, vai viņi izstās līdzīgi? Yes, almost. Jā, izstās, ka visam vajadzētu sanākt. Tāpēc es turpināšu ar paneļa noskrūvēšanu. Kas mums te ir vajadzīgs? Kā nevarēs dzirdēt? Visu varēs dzirdēt. Piedodiet par fonu trokšņiem. Šī ir mūsu lodēšanas telpa, kurā arī atrodās visādas skaļas rūcošas ierīces. Tā. Viena skrūvīte. Konektoru vietas arī sakrīt, tas ir ļoti labi. Man ir sajūta, ka viss aizies uz urā. Tā. Šeit mums vajag vispirms šito skaisto izolāciju noņemt nost. Bet saglabāsim viņu. Es tam limēsim atpakaļ.
Tā. Tas ir nost. Tagad vajag atvienot display portu. Uzņemam nost šito mazo gumiņu. Un šeit. Lai atvienot šo konektoru. Mazais metāliņš jāpaceļ uz augšu. Lūk šādi. Ļoti labi. Un tālāk jau vienkārši nokam ārā. Super! Vecais panels ir atvienots. Tiekamies pie jaunā paneļa. Pievienojam konektoru. Vajag iesludināt iekšā no apakšas. Un tad, kad tas ir izdarīts, aizvērciet šo. Tā šādi. Super! Līmējam atpakaļ mazo zilo gumīņu. Liekam virsū skoču. Stršēm. Nu jā, viņam atlīmēties tik viegli. Lūk tā. Tas labi. Un ceļam atpakaļ iekšā. Ok. Viens. Divi. Trīs un četri. Es pieskrūvēšu viņu. Un iesāksim pārbaudīt. Skrūvīt viss ir vienāds. Tā. Viss liekas ļoti labi. Tagad ielikšu bateriju. Droši paliek nedroši, bija to izņēmis ārā. Un pārbaude. Strādā. Uhu! Aiziet. Izstāsts, ka ekrāns strādā. Liekam atpakaļ plasmasu. Dekartīvo. Pastīsimies šeit. Varbūt vietā vajag paņemt nost apusējo skoču. Tas ir divās kārtās.
šo varētu arī atjaunot, bet es īsti neredzēju tam iemeslu. Es tam būs tikai grūtāk. Izdomāšu vēlāk atkal mainīt ekrānu. Pēc, lai es to izdomātu darīt. Nu, visam var notikt. O, gandrīz aizmirsu. Gandrīz aizmirsu. Noņemam aizsargklēvi. Lai vismaz izdarām tā, lai pēc tam to rētu noņemt. Lūk šādi. Ļoti labi. Un vienkārši spiežam kliķus atpakaļ vietā. Daudz pakustinot, tie viegli nofiksējās. Tā. Arī šeit un šeit. Uzvelkam ārā aizsargklēvi. Nu, šķiet, ka viss darbiņš ir izdarīts.